Sveiki! Aicināšu tevi uz semināru ciklu par darbu ar klientiem. Trīs pilāri. Kā neizdegt darbā ar klientiem, kā darboties ar agresīviem klientiem, kā padarīt viņus par taviem klientiem un mazināt agresiju, un kā darboties ar pasīviem klientiem, kur bieži vien paņem nenormāli daudz laika un pacietības. Nu, lūk, tāpēc tiekamies lekciju seminārā. Piesakies un meklē linku apakšā.